policijas ķīlnieks. Es esmu brīvā tirgus ķīlnieks. Es esmu Eiropas Savienības ķīlnieks. Es esmu cilvēktiesību ķīlnieks. Es esmu politkorektuma ķīlnieks. Es esmu minoritāšu ķīlnieks. Es esmu kredītu ķīlnieks. Es esmu telekomu ķīlnieks. Es esmu Latvenergo ķīlnieks. Es esmu Rīgas siltuma ķīlnieks. Es esmu mobilā telefona ķīlnieks. Es esmu interneta ķīlnieks. Es esmu kabeļa televīzijas ķīlnieks. Es esmu supermarketa ķīlnieks. Es esmu eiro remonta ķīlnieks. Es esmu nabadzības ķīlnieks. Demokrātijas ķīlnieks, es esmu brīvības ķīlnieks, es esmu uz vājībām spekulējušā kapitālismu ķīlnieks. Kapitālismu skārdiņa, soļa, pierunā, un kad esmu iekritis, draudi, soļa, fiksē melnajā sarakstā. Demokrātija ir visrafinētākā tirānija. Politiķi ir uzņēmēji menedžeri, oficiālie mediji melo. Masas ir noburtas, brīvības nav. Mīlestība